Man bija kādi 6-7 gadi. Mēdzām ar tēti skatīties hokeju pa televizoru. Iepatikās un vienkārši vienu rītu viņš aizved mani uz treniņu un tā arī sāku spēlēt. Uz hokeju skolu Rīgu pie trenera Aivara Skudras. Nezinu, uzreiz bija tā, ka patika un tā arī nekad neesmu domājis vai mainīt vai mēģināt kaut ko citu. Es Rīgā es biju līdz kādiem 12 gadiem varbūt. Tad bija 2 gadi Dinamo, tad kaut 4-5 gadi Lidos bija. Jā, tur viss, ko 2016, 2018, pirmajā līgā mēs tur ļoti labi gāja, kaut ko arī vinnējām, bet nu, pēc tam virslīgā īsti nesanāca mums. Nu jā, atmosfēra bija laba tur, motivācija visiem džekiem bija, to problēma nebija. Nu jā, nezinu, kā sākās 2016, tā izlases, tā arī lielam vienmēr bija tas gods pārstāvēt viņus. Pagājuši gadu biju Amerikā, spēlēju tur junioru līgā Nahlā. Tur palīdzēja tikt U20 izlases treneris Kārlis Zīnis. Viņš tur man tur ieteica un tad sanāca forši pagājuši gadu tur nospēlēt. Tur mazāk laukumu, tas hokejs ātrāks viss, daudz vairāk spēka spēle un nu, tādā ziņā. Valodu uzlaboja, iepazina daudz jaunu cilvēku, nu, tāds pozitīvs gads bija. Vasarā bija, augustā bija U20 izlases nedēļa treniņi. Tieši galvenais treneris to nedēļu bija Ābols, un tad es domāju, ko darīt, uz Ameriku īsti nevarēju tikt. Un nedēļas beigās Ābols pienāca, paprasīja, kādu man plānu, un ja es gribu, tad var atnākt Zemgalu pamēģināt. Un Zemgalē ļoti forši, kolektīvs mums superīgs bija, un tiešām ar prieku kādu dienu brauc uz treniņu. Kādā brīdī noteikti, jā, bet nu, tagad gribētos kaut kur tālāk nedaudz iet un mēģināt citur uzspēlēt. Bet jā, protams, es tam būtu prieks atgriezties tajā.